Re, viss ēters ir te! Valsts kontrole vakar publiskoja 2015. Gada revīzijas valsts institūcijās. Daudz pārmetumu par neliederīgu un pat nelikumīgu naudas izlietojumu. Dažas no valsts iestādēm jau teikušas, ka pārmetumi ir nepamatoti. Mūsu studijā šorīt ir valsts kontroliere Elita Krūmiņa. Labrīt! Labrīt! Pāris vārdos tādi galvenie secinājumi, pāris vārdos un pāris skaitļos pēc veiktās ministriju un valsts institūciju pagājušā gada revizijām. Ir labāk, ir sliktāk, kas ir galvenās tendences? Sākšu ar pozitīvo ziņu un neredz valsts kontrolē pārmet, ka mēs tikai runājam par negatīvo. Un jāsaka, ka tieši uzskaits jautājumu valsts pārvaldes institūcijās ir sakārtot, un mēs arvien mazāk revīzijas ziņojumos norādām uz kļūdām tieši grāmatvedības uzskaitē. Bet ņemot vērā to, ka ja uzskaita ir sakārtot, tad mūsu viedoklis ir tas, ka jāspēr solis tālāk un jāstāsta, vai arī valsts budžeta līdzekļi ir izlietoti atbilstoši tiem mērķiem, ka viņi ir piešķirti. Tas ir pēc būtības. Tas ir pēc būtības, un es domāju, ka mūsu valsts ir nonākusi, līdz tam līmenim, kad mums ir jāspēj atbildēt uz šiem jautājumiem, un tas ļoti saskat arī ar to pozīciju un pieeju, ko arī ir definējusi mūsu valdība un arī prezidents, ka respektīvi jāpārskata jau esošo valsts budžeta līdzekļu izlietošanas liederību un efektivitāti. Un tieši šajā jautājuma lokā, ko mēs no savā revidentu valodā runājam par atbilstības jautājumu izvērtēšanu, mēs redzējām visbūtiskākās problēmas. Pārskatot ministriju tēriņus pēc finanšu ministras rosinājuma, pēdējo mēnešu laikā izdevās ministriju iekšienē atrast 50 miljonus eiro iespējīgu summu. Vērtējot liederību, tēriņu liederību un atbilstību noteiktiem mērķiem, ko ir konstatējusi valsts kontrole? Es gan gribētu akcentēt, ka, protams, šos atbilstības jautājumus mēs varam izstīt diezgan ierobežot apmērā, jo mums ir jāveic, protams, visa šīs finanšu revīzijā jau klasiskās procedūras pārbaudot vai pārskats sniedz patieso ainu. Mēs varējām pārbaudīt 40 atbilstības jautājumus, un tikai šajos jau nedaudzajos atbilstības jautājumos, jo, ja mēs skatāmies uz visu valsts budžetu, tie būtu simtiem un simtiem, kas būtu jāpārbauda. Mēs redzējām tiešām būtiskas problēmas gan tajā, ka līdzekļi tiek pieprasīti vienam mērķim, tērēt, pēc tam viņi tiek pilnīgi citam. Institūcijas nemīl arī pārskatīt jau esošu pasākumu rīkošanas efektivitāti, turpina tos finansēt, ja tā varētu inerces pēc. Ir būtiskas problēmas arī iekšējā kontrolas vidē, kā rezultātā mēs nevaram būt pārliecināti, ka institūcija strādā efektīvi, jo projām nespējam arī pietiekami efektīvi arī īstenošo informācija tehnoloģija projekts. Un tās summas, par ko mēs arī runājām, tieši par tādu politikas izvērtēšanu, tur kopējās summas, ko mēs izvērtējām, skatījāmies, ka būtu ļoti nopietni jāskatās, kā šie pasākumi, cik efektīvi tiek lietoti, 20 miljoni arī par iekšējās kontrolas vidi. Mēs arī runājām par pasākumiem, kur kopējais finansējuma summa ir 20 miljoni. Tā kā tās summas, pat skatoties nelielus tādus jautājumus, viņas ir būtiskas. Tās ir jomas, par kurām nopietni vajadzētu domāt un skatīties, vai turpināt īstenošos pasākumus un vai tomēr arī nē. Bet ja tagad ministrijās ir atrasta 50 miljoni, cik jūs varētu lēst, cik vēl patiesībā varētu atrast, ja lietas darīt efektīvāk? Tas ir tāda ļoti grūta prognoze. Katrā ziņā valsts kontrole no savas puses mēs darīsim šos atbilstības jautājumu izvērtējumus arī turpmāk katru gadu no savas puses. Es domāju, tas būs arī mūsu pienesums. Varbūt, lai būtu skaidrāk, es paraksturošu tikai vienu piemēru, ko tas sevi ietver. Mēs skatījāmies pasākumu, kam ir piešķirts finansējums 4 gadu laikā, manuprāt, aptuveni 4 miljoni, tas ir iekšlietu ministrijā, lai tātad šajās identifikācijas kartēs paredzētu arī iespēju iedzīvotājiem pielietot šo e-parakstu komunikācijā ar valsts pārvaldes institūcijām. Tātad summa ir liela, bet mēs skatījāmies, kā tad iedzīvotāji izmanto šo iespēju. Patiesībā iedzīvotāji šo iespēju izmanto minimāli. Tie bija apmēram kā 2% no visu šī lielā apjoma. Un kāpēc neizmanto? Neizmanto tāpēc, ka tas nav viss ērti iedzīvotājiem, jo eksistē daudz ērtāki tātad veidi, kā apliecināt savu identitāti. Piemēram, caur internetu banku vai arī priem valsts ieņēmuma dienestam tas ir EDS sistēma. Un līdz ar to, ja iedzīvotājiem jāizvēlas, vai viņam jāiegādājas šis e-kartes lasītājs programma, tur, protams, viņš izvēlas vērtāko variantu. Un tas, kas ir vēl mūsuprāt, tā ļoti bīstama, ka ir plānots jau turpmākajos gados šo finansējumu vēl dubultot, šiem mērķiem novirzīt 9
3 miljonus eiro. Nu, lūk, tas ir viens mazs piemērs, kur tātad atbildīgajām institūcijām ir jāizvērtē nu, šī pasākuma liederīguma. Un kur nu vēl vairāk nu, tiešām jādomā, vai tas būtu jāfinansē vēl divreiz lielākā apmērā. Tātad novirzīt 9 miljonus personas identificēšanas sistēmas izveidē, kur cilvēki nelietu. Nu, tātad šī e-paraksta izveidē un arī, lai persona varētu nu, autorizēties un komunicēt tālāk valsts pārvaldes institūcijām. Pēc revizijām arī valsts kontrole ir ģenerāla prokuratūrā iesniegusi informāciju par diviem pretiesiskiem gadījumiem par finanšu līdzekļu izlietošanu. Būtu īsi par šiem konkrētajiem. Nu, tas ir sākotnējais izvērtējums, jo mēs vēl turpinām savu darbu un mēs iesniedzām jā, divus, tas attiecās uz kultūras ministrijas nozarē esošu institūciju darbību un arī uz veselības ministrijas nozarē esošo. Jo varbūt man ir jāpaskaidro, es pieņemu, ka varbūt rodas pārpratumi tajā mirklī, ka mēs runājam par nozaru, kas attiecas uz centrālo aparātu, nevienmēr tas tā ir, bet šeit ir jāņem vērā, ka mēs finanšu revīzijās runājam par ministriju konsolidēto gadu pārskatu, kur, protams, ietilpst arī visu šīs apakša institūcijas. Tā kā tas nevienmēr nozīmē to, ka pārkāpumi, protams, ir izdarījis centrālā institūcija. Par Nacionālo bibliotēku arī minējāt, ka vakar savā ziņojumā, ka tur darbiniekiem izmaksātas prēmijas par 2014. Gadu, darbiniekiem, kuri nemaz 14. Gadā nav strādājuši, bet ministrijas pārstāvis sacīja, ka viņi ir tajā laikā strādājuši uz pārbaudes laiku un darījuši gana daudz un bijuši pelnījuši prēmijas. Tad jautājums ir, vai jūs dokumentācijā neredzat, ka viņi strādā uz pārbaudes laiku, vai viņi, jūsprāt, vienkārši nav juridiski pelnījuši arī šo prēmiju? Ziniet, šie komunikācija, kas ir pēc revīzijas ziņojuma, kas nerad izskan no izpildvaras pārstāvjiem, man tiešām ļoti pārsteidz. Jo, protams, valsts kontrols visu apgalvojumu balstīt uz faktiem, ko mēs arī pārbaudījām. Es neieslīgšu emocijās, tikai pateikšu faktus. Tātad ir piešķirta prēmija par 2014. Gadā paveiktā darba novērtēšanas rezultātiem. Likums to pilnīgi skaidri nosaka. Ja mēs paskatījāmies darbiniekus, kuriem tika izmaksātas šīs prēmijas, tad mēs redzējām, ka viena daļa, un tā ir lielākā daļa, kura vispār 14. Gadā nebija vispār strādājuši. Nu, tagad padomāsim. Nu, pirmkārt, pilnīgi skaidri pārkāptas likums. Otrām kārtām, nu, kur, piemēram, privātajā sektorā, kāds iedomātos maksāt nu, par darba rezultātiem darbiniekiem gadā, kur viņš vispār nav strādājis. Es dzirdēju arī no kultūras ministrijas izskanēju nu, tādas emocijas, nu, tas jau nav nozīmīgi, bija dažādi apstākļi, kāpēc to vajadzēja nu, tā tad pārkāpt vai maksāt, tas nav svarīgi. Un atkal tad padomāsim, nu, drīz vai jāatgriežas pie pamatlietām, nu, kas ir likumdevējs un kas ir izpildvara. Izpildvarai ir dots uzdevums nodrošināt normatīvu aktu īstenošanu ievērošanu. Ja mēs šādu publiskajā sektorā pieejam un sakam, nē, mēs drīkstējām pārkāpt, mums bija iemesli, tad kādas tiesības ir jautāt, nu, piemēram, privātajā sektorā nodokļu maksātājiem, ja? Nu, tad varbūt arī viņiem ir iemesli pārkāpt normatīvos aktus kaut ko nemaksāt. Nu, nedrīkst būt divas morāles, viena publiskajā sektorā, otra privātajā sektorā. Vēl viena arī, kas izskanēja no tāds iebildumu veids, bija no Nepla. Un te es arī gribu pateikt, jā, tur tika skairots, ka nu, pie vainas bija sacīm redzot viens darbinieks, kas nu, kaut ko nav nokomunicējis ar valsts kontroli. Bet es atgādināšu tās lietas, par ko varbūt nevēlās runāt. Ja mēs neplā, diemžēl, konstatējām problēmas nu, būtiskos jautājumos, kas ir gan pat iepirkuma organizēšana, gan par ārpakalpojumu pirkšanu, par pienākumiem, kas jau iepilst amata pienākumus, gan par avansu maksājumiem, jo, piemēram, neplāns ir samaksājis avansu pa telpu nomu par visu 16. Gadu uz priekšu, ja, situācijā, kad valstī trūks naudu un dažādām citām lietām, tad tiešām tas tikai viens darbinieks pie tā visa bijis vainīgs. Ja mēs runājam arī par to, kā Nepuls nodrošina no šo sabiedriskā pasūtību. Es arī neatkārtošu visu to, kas bija revīzijas ziņojumā. Bet, piemēram, nu, ko tā viens piemērs ir izveidots revīzijas komisijas, kur uzdevums ir regulāri sekot nu, gan Latvijas televīzijā, gan Latvijas radio, kā tiek izlietots sabiedriskais pasūtījums. Nu, mums neizdevās iegūt nevienu revīzijas ziņojumu nu, savā rīcībā. Pēc vairāk kārtējiem mūsu prasījumiem, pie tam mēs beigās vēl sagatavojām nu, aktu, ko parakstīja abas puses valsts kontroli un Nepla pārstāv, ka tādu nav. Un saprotiet, un pēc tam, kad ir jāklausās šie te, nu, es nezinu, skaidrojumi, ka viss jau ir bijis kārtībā, nu, tas vēlreiz aicina iepazīties ar revīzijas ziņojumu, paskatīties konkrētās likuma normas, ko kas nosaka, un paskatīties reālo darbību, kas ir bijusi. Vai veiksiet papildus pārbaudes?
Attiecībā par mūsu pārbaudēm nākamajam gadam mēs, protams, vērtējam. Un viens no tiem aspektiem, ko mēs vienmēr arī ņemam vērā, ir revidējumās vienības izpratne. Jo tas arī atbilstoši augstākās revīzijas institūcijas standartiem ir viens no riska momentiem. Ja institūcija vadītāji vēl joprojām pēc pārbaudes, pēc konstatētiem pārkāpiem nesaprot, ka tie ir jānovērš, tas ir paaugstināt riska objekts, kuram ir jāpievērš papildus uzmanību. Vēl par likuma izmaiņām, kas stiprinātu valsts kontrolas pilnvaras, kāda virzība šajā jomā? Tā tad ir apkopoti un iesniegti visi priekšlikumi, kas bija uz otro lasījumu. Tos ir apkopojis Valsts pārvaldes un pašvaldību lietu komisija. Nu, šobrīd mēs gaidām, ka tiks organizēta komisijas sēde. Nu, un acīm redzot, tik izskatīti visi iesniegtie priekšlikumi. Pašvaldības savienība šonedēļ izplatīja paziņojumu, ka tās juristi esot veikuši analīzi un pašvaldības savienība secinot, ka šie rosinātie grozījumi esot pretrunā ar demokrātiju, pretrunā ar valsts iekārtu, ar tiesu sistēmu. Es arī neieslīgšu, varbūt tagad ļoti juridiskās tādās un emocionālās atbildēs. Pateikšu tikai vienu. Mūsu sagatavotos valsts kontrolas likuma grozījums izskatīja gan tieslietu ministrija, gan Saeimas juridiskais birojs. Viņi vērtēja Saeimas juridiskā komisija. Nu, neviens cits pie šādiem secinājumiem kaut kā nenonāca. Jūs prāt, kādēļ šādi secinājumi? Nē, nu laikam tā atbilde jau ir diezgan skaidra. Nu, Latvijas pašvaldības ir vienas no mūsu revidējumām vienībām. Nu, protams, jā, un tad jautājums, kāda rezultāta tur ir? Pašvaldību gada pārskatu rezultāts mēs publiskojam jau tas parasti ir nu, gada oktobra mēnesī, jo tad mēs beidzam viņu pašvaldību pārskatu pārbaudes. Bet nu, līdzinējie darbi kā soks vai ir jau kaut kas jau droši jums ir zināms? Nē, nu, par šī 2015. Gada pārskatu rezultātiem es vēl nevaru runāt, vēl darbs turpinās. Starp citu noteikti vēlamies arī pajautāt. Šobrīd pēdējā laikā ir bijis diezgan interesanta retorika par brīvostu. Valsts kontrole jau arī ziņojām veikusi revīzijas brīvostā un jūs brīdinat, ka ir iespēja zaudēt šo te Eiropas Savienības finansējumu. Andris Amerikas vicemērs nesen bija mūsu studijā un viņš savukārt to salīdzināja ar pieļāvumu, vai uz Mars ir dzīvība. Es cirdēju, jā. Nu, un atkal jāsaka, nu, es laikam nebūšu tik dairunīgi un tēlēni, kā mēs būtu politiķis. Jā. Es teikšu tā, nu, man tiešām ir prieks, ka pēc mūsu paveiktās revīzijas brīvostas vadības pārstāvim ir absolūta pārliecība, ka tātad projekts tiks īstenots veiksmīgi. Valsts kontrolē par to būs tikai prieks, bet nu, es tomēr gribētu atgādināt, ka šī projekta īstenošana nu, nebūtu nav gājis ļoti veiksmīgi. Atcerēsimies pat pāris gadus nesenā pagātni, ka tur bija jāiesaistās arī atbildīgajām ministrijām finanšu un satiksmes un diezgan intensīvi, tā teikt, jāsniedz palīdzīgi roka. Jāizdara vēl ir ļoti daudz, lai tik tiešām saņemts viedoklis, ka visi šie izdevumi ir attiecināmi. Tā kā es ļoti ceru, ka valsts kontrolas revīzijas ziņojums tad arī pozitīvi motivējas un rezultāti būs labi. Jā, nu un tas būtiskākais jautājums, kas ļoti daudz interesē valsts kontrola, konstatēt daudz pārkāpumu. Cik daudz ir tie, kas tieši tiek sodīti par pārkāpumiem? Nu, tur ir jāstās to, kādi ir šie sodi. Ir ļoti dažādi. Protams, ir nu, rupjā pārkāpuma gadījumā tā ir krimināla atbildība. Te es gribētu teikt tā tendence lēmām, bet pozitīvā virzienā, nu, tādā pozitīvā, kas nozīmē, ka atbildība iestājas virzās. Ir arī tāds veids, ka augstākās stāvošās institūcijas izvērtē atbildību. Jā, arī tur pakāpeniski, bet tomēr šī atbildība tiek izvērtēta vairāk. Mums ir ļoti pozitīva sadarbība ar iepirkumu uzraudzības biroju, ar valsts ieņēmumu dienestu, par kuriem mēs arī ziņojam par visiem pārkāpumiem. Tā kā mēs darbojamies vairākos virzienos, mēs gan intensīvi sadarbojamies ar visām šīm institūcijām, plus vēl mēs tomēr uzskatām, ka ir jādomā nu, arī par to, lai tiktu nodrošināts zaudējumu piedziņu, par to, lai tas kalpot nu, kā preventīvs līdzeklis tam, lai atbildīgās personas domātu pirms šķērdēt līdzekļus.